Kopš februāra jēkabpilieši savās paskastītēs reizi mēnesī saņems arī Jēkabpils jauniešu domes pārstāvju un viņu domu biedru veidotu izdevumu Runā jaunieši. Tas tapis kā Jēkabpils pilsētas pašvaldības informatīvā izdevuma Jēkabpils vēstis pielikums. Tādēļ papildus izdevumi tā izdošanā pašvaldībai nav radušies. Avīzes mērķis ir veidot tā kā sadarbību ar Jēkabpils pārējiem jauniešiem un varbūt ar avīzes palīdzību censties līdz saprast pārējai sabiedrības grupai, kad arī mēs šeit esam un varbūt ar avīzi mēs izteiksim kādas savas idejas, piedāvājumus, varbūt kādus pārdzīvojumus un tādā veidā mēs parādīsim to, ka Jēkabpils un Latvija ir mūsu nākotne. Izdevumā Runā jaunieši apkopotas dažādas tēmas – izglītība, kultūra, sports, tāpat jauniešu problēmas. Pirmajā izdevumā apkopot arī vairāku jauniešu pieredze par dzīvi pēc tam, kad viens vai abi vecāki devušies strādāt uz ārzemēm. Aktualizējot šīs un citas problēmas jauniešu vidū, izdevuma veidotāja vēlas to risināšanā iesaistīt ne tikai savus vienaudžus, bet arī citu paaudžu pārstāvjus. Pirmo runā jauniešu izdevumu veidojuši 28 jaunieši, gan Jēkabpils jauniešu domes pārstāvi, gan citi aktīvākie pilsētas skolēni. Arī agrobiznesa koledžas studenta Solveiga Krievāne atsaucās Jēkabpils jauniešu domes pārstāvju aicinājumam izmēģināt savus spēkus avīzes veidošanā, un ar izdarīto viņa ir gandarīta. Tā kā es jau biju arī mūsu skolas avīzē piedalos, es gribēju izmēģināt arī kaut ko jaunu, un tāpēc atnāca šo avīzi. Jā. Domāju arī turpmāk piedalīties. Kā tu vērtē šo savu pirmo rakstu, pirmo veikumu, un vai tu vispār domā nākotnē, teiksim, savu profesiju saistīt ar rakstīšanu žurnālistiku? Jā, es biju domājis par žurnālistiku, bet vēl īsti nezinu. Un pirmais raksts, manuprāt, ir diezgan labs. Jā. Bija no sākuma grūti iesākt, bet pēc tam, kad iesāku, tad viss aizgāja. Jēkabpils jauniešu domē ideja par avīzes veidošanu izskanēja jau pagājušajā gadā. Līdz šim tās dalībnieki organizējuši gan jauniešu izklaides, gan izglītojošos pasākumus. Mēs esam diezgan kuplā skaitā. Nodarbojamies ar pasākumu veidošanu, ar labdarības pasākumiem. Lūk, kā jūs arī redzat ar avīzes izveidi un visādiem citiem ļoti lietderīgiem pasākumiem. Mēs darbojamies jau kopš 2005. Gada, personīgi darbojos jau otro gadu, un esmu ļoti apmierināts ar mūsu veikumu un vēlos turpināt darboties domāt.